Zīmējumi, jeb tā saucamie grafiti uz ēku sienām, elektrības skapjiem, žogiem un citām būvēm ir vērojami daudz viet Latvijā, bet lielāko daļu šo zīmējumu tikai retais varētu nosaukt par mākslu. Arī Jēkabpilī daudzas ēku sienas ir apzīmētas ar krāsu, sevišķi daudz zīmējumu vērojams pils rajonā uz daudzdzīvokļu māju sienām. Pils rajona iedzīvotāja Rasma Mahinova par apķēpētajām sienām ir sašutusi un uzskata, ka apsaimniekotājiem sijā pils rajona namu pārvaldei zīmējumi ir jānotīra. Es uzskatu, ka no 2008. Gada līdz šim gadam jau sen vajadzēja sakārtot. Mēs sapulce bija mājas, iedzīvotāja sapulce, un vienalga teica, ka jūs maksāsiet par tur krāsošanu un nezinu ko, bet nu es uzskatu, ka tas īsti pareizi nav. Jo mēs jau nezīmējām, tur zīmēja gan vai bērni, nezinu, no kurienes, ne bērni nav ķerti. Es uzskatu, ka iedzīvotājs nav vainīgs, bet ir jāsakārto māja. Pils rajona namu pārvaldes ēku un apsaimniekojamo teritoriju pārzinis Mārtiņš Glušs skaidro, ka namu pārvaldes galvenais pienākums ir rūpēties par daudz dzīvokļu māju tehnisko stāvokli, novēršot avārijas un veicot nepieciešamos remontus, bet apzīmētās sienas nekādu apdraudējumu nerada, tikai bojā skatu. Tajā pašā laikā Mārtiņš Glušs uzsver, pārvaldes sienas notīrītu, ja mājas iedzīvotāji kopsapulcē vienotos daļu no mājas uzkrātās naudas veltīt šim mērķim. Tas prasa zināmas naudas līdzekļus, un mājas dzīvokļu īpašniekiem būtu jāizlēmi, kam novērst, kam novirzīt šos te naudas līdzekļus. Vai ir nepieciešams nomainīt, teiksim, kāpņu telpās logus, vai salabot jumtu, vai ir, teiksim, labāk novirzīt šos te naudas līdzekļus šo te grafitī zīmējumu likvidēšanai. Jāņem vērā arī šādu krāsojumu likvidēšanas izmaksas. Mārtiņš Glušs skaidro, ka nepieciešams ne tikai krāsu noņemt, bet arī uzklāt virsū speciālu antigrafitī krāsu, kas aizsargā sienu pret jauniem grafitī zīmējumiem. Turklāt, lai siena būtu vizuāli pievilcīga arī turpmāk, nepietiktu ar antigrafitī krāsu noklāt tikai bojātās vietas, bet vajadzētu krāsot visu sienu 3 metru augstumā. Pašus vaininiekus gan ir grūti notvert. Jēkabpils pilsētas pašvaldības sabiedriskās kārtības uzraudzības sektora inspektore Inga Ostrovska skaidro, ka pilsētas sabiedriskās kārtības noteikumos ir paredzēta atbildība par šāda veida pārkāpumiem, bet lai vainīgo noķertu, pašiem iedzīvotājiem jābūt atsaucīgākiem un par zīmējumu autoriem jāziņo pašvaldībai vai policijai. Jāpiebilst, ka lai zīmējumi uz sienām būtu retāka parādība, jācīnās ne tikai ar šīs problēmas sekām, bet arī ar cēloņiem. Vecākiem runājot par šiem jautājumiem ar saviem bērniem. Sandra Pagikana, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.